Kā ir bijis un kā būs dzīvot blakus Krievijai? Par to dalīties ar secinājumiem un ieteikumiem šodien mudināja Latvijas Zinātņu akadēmija Aglonā, pulcējot akadēmiķus un citus ekspertus. Latgalē, kur Krievija atrodas pāris desmitu, nevis simtu kilometru attālumā, nākas tikt galā ar izaicinājumiem, piemēram, iedzīvotāju paradumiem šķērsot robežu, lai iepirktos. Vairāk stāsta Dinija Jemeļjanova. Priestris Gunters Skutelis Krievijas iebrukuma Ukrainā pirmajās dienās bija ārzemēs. Viņa pirmā doma bija, kā atgriezties Latvijā no Krievijas robežas 5 kilometrus attālajā Viļakā. Telefons bija karsts, jo draudzes locekļus pārsteidza bailes. Pārsteidza, jo daudziem Krievija bija vieta, uz kuru gadiem braukts, piemēram, lai iepirktos. Es jūtu, ka noskaņojums ir vairāk patriotisks nekā tāds, teiksim, nu jā, mums ir viena alga, jā, bet ir pa laikam tādi cilvēki, kuri arī uzdot jautājumus, un tad it kā nostājas vairāk, nu, Krievijas pusē, jā, ka viņi saka, nu, varbūt tā informācija ir pārāk pārspīlēta no mūsu mēdījiem, jā, vai ka tur apakšā noteikti varbūt ir tāpat Amerika. Krievijam, Baltkrievijai daudziem, nevien pierobežas, bet visas Latgales iedzīvotājiem bija vieta, kur braukt gan strādāt, gan atpūt. Un pats galvenais iepirkties. To atzīst arī Rēzeknes un Preiļu novados, kur tiešas ārējās robežas pat nemaz nav. Kopumā gan kāre braukt uz austrumu kaimiņu valstīm zūd. Šobrīd kā tirgošanās, kaut kādas tādas veids, tas ir pilnīgi atkritis. Varbūt pirmajos gados bija tā, kad mazliet cilvēki par to runāja, kad nu vairs nevar. Sevišķi degvielu nevar tā kā pārvest pār alkoholu, kas arī savu veidu degvielu ir. Bet tagad patiesībā es domāju, ka ir varbūt kāds, kas domā, varbūt vairāk pa zālēm. Bez šaubām, ka ir atsevišķi tīri personiski apstākļi, radniecība, citi personīgās dzīves notikumi, kuru dēļ cilvēki mēdz sevišķi uz Baltkrieviju dažreiz aizbraukt. Par braucieniem uz Krieviju pēdējo divu gadu laikā patiesībā man nav informācijas. Pašvaldībā gan kā negatīvi vērtē to, ka pārtrauktas Eiropas fondu programmas, kurās Latvijas vietveres sadarbojoties ar Krievijas un Baltkrievijas pierobežu pašvaldībām, varēja saņemt finansējumu dažādiem attīstības projektiem. Tomēr tieši attīstība šeit ir tas, kas var mazināt jēgu doties uz turieni. Šajā ziņā mēs varam skatīties, kā Igaunija īpaši ir koncentrējusies ekonomiski uz Nārvu, lai nu, tā sajūta šeit, iepretim šķērsojot robežu, būtu cita. Jo Krievija arī šogad turpina censties panākt tieši pretējo. Pozitīvu viedokli par Krieviju un par Krievijas ārpolitiku un ka Krievija pareizi dara un iepotēt sabiedrībā šo. Akadēmiķis gan piebilst, ka Latgales kontekstā viņu bažīgu rada tas, kā latgaliskais tiek pozicionēts kā latviskais Latvijai piederīgais, nevis kas tāds, kas pretendē uz autonomiju. Sanākušos akadēmiķus un Latvijas iedzīvotājus vēl uzrunāja arī valsts prezidents Egils Levits. Viņš uzsvēra, ka jāatsakās ne tikai no Padomju Savienības, bet arī Krievijas impērijas atstātajām sekām, piemēram, ielu nosaukumos. Šajā jautājumā gan tieši Latgales lielākās pilsētas, tos ar Daugavpils, iepaliek no pārējās Latvijas. Dinija Jemeļjanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.